Burvīgi, jā. 20 minūtes uz vannas istabas grīdas, lasdu lapas uz plakstiņiem, un esmu gatavs iekarot pasauli, jā. Sakam, karaliene, bet karaliene jau var spēlēt tikai tā aktrise, kas var spēlēt arī lauku sievieti, ķēkšu un viss, jo viņai karaliene nav jāspēlē karaliene, karaliene ir cilvēks. Nu, man tās viņas mīļākās lomas ir laikam tās kariķētās, tās rakstura lomas. Viņa transformējās Dunkara filmā Klaus Mārtiņdāls. Es teiktu tā par Elzu, vienmēr zirgā, jo Elza nāca no tās paudzes, kuriem bija šausmīgi grūti jaunība. Viņa bija gatava vienmēr darbam. Vienus laurus viņa ielika droši vien kādā sev vien zināmā grāmatā. Tur viņa bija, viņas nenonicināja, bet viņa sāka no jauna. Automobīlis, automobīlis, ja tev ir prāts, nāc atpakaļ. Ko tu te mokies? Tur ir māksla, tā ir priekš tevis. Tu esi mākslinieks, tu tak neesi godīgs cilvēks. Jums visu atzītai zvaigznei un būtībā skatavis veterānai. Veterāne! Kā jūs iedrošināties? Es neesmu veterāne. Rītiem, pret vakariem, pret tukšajiem. Man tā aktriša ne sevišķi patīk. Es neesmu sajūsmināta ļoti pa viņu. Kā es pats sev tīri labi patiku televīzijas ierakstā Žoržā Sandā. Bet vai tu atceries pirmo koncertu, kurā tu spēlēji tikai man? Labu rītu, nava māte! Viņu sauc par karalieni, par vienu no mūsu karalieniem, jā. Bet tā bija mazliet tāda, tas bija tāda faktiski publikas radīta, tāds mīts par viņu. Savā būtībā viņa bija vienkārši Jelgavas meitene. Preideviņu deviņiem, šķērsu lakstiem nolādēšu! Nokaidīsi, nometīšu, ina vilkšu mēdīšu! Teātra muzejā no šodienas skatām rūpīgi veidot māksliniecai veltīt plaša foto viņas skatuves tērpu un rotu izstāde. Man liekas, ka tie kostīmu mākslinieki, zinot, ka Elzai būs tas tērps, tad viņi arī īpaši pacentās. Vai tā ir Marga Spertāla pie Žoržas Sandas, slavenā tērpa, vai Kristīnas Pasternakas tērpa, vai arī Ievas Kundziņas Napoleona. Ja tāda aktrise uznāk, tad ieraugi, te ir noslēpums. Jā. Elziņa, Elziņa, ko tēlē saka, Elziņa, Elziņa, tu esi traka! Maija Amoliņa, Aivars Sarkmanis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.